Vispirms es gribētu pateikt divus paldies. Pirmais, protams, ir visiem Saeimas deputātiem, sējuši viens, kas nobalsoja par šīs valdības izveidošanu, un es gribu pateikties visiem iesaistītiem Saeimas deputātiem, tagad jau ministriem, par savu līdz šim ieguldīto darbu un par to ļoti labo garu un gribu, ko visi ir izrādījuši. Es novēlu mums visiem, kas saka, spēku īstenot to, ko mēs esam apņēmušies, un es esmu pārliecināts, ka šī koalīcija to spēs darīt, un ka viņi varētu vienu otru arī pārsteigt to, ka viņi tik tiešām rīcība spējīga. Otrs, es gribētu izteikt paldies medijiem. Medijiem arī par to, ka līdz šim, ka jūs esat, manuprāt, ļoti labi informējuši un rakstījuši par visu to, kas notiek, kā kāds, kas ir iekšā saistīts. Es sekoju līdzi un es ar prieku konstatēju, ka pēc mana, nu, teiksim, necilā vērtējuma, tik tiešām paldies jums par to, un es ceru, ka arī turpmāk sadarbība būs laba un auglīga.